Cienījamie jelgavnieki, šajā brīdī vēlos teikt jums visiem paldies par atbalstu pārliecībā, ka Jelgavas pilsētas panākuma atslēga ir spēja iet soli priekšā notikumiem, darīt, uzņemties iniciatīvu un atbildību, lai kopā ar pilsētu augtu. Tāda ir Jelgava, tādi esat jūs un mēs jelgavnieki. Daudzi darbi, kurus kopā gada laikā esam paveikuši, šodien iezīmē jaunu pilsētas seju. Ik viens un visi kopā mēs esam veidojuši sakārtot vidi, nodrošinam kārtību, sniedzam pakalpojumus iedzīvotājiem, ārstējam, izglītojam un veicam daudzus citus darbus savu bērnu, mazbērnu, līdzcilvēku, sabiedrības un valsts labā. Kamēr mūsos būs pārliecība, ka ik viens esam svarīga un nozīmīga daļa no mūsu lielā kopīgā ieguldījuma nākotnē. Mēs spēsim darīt savu valsti, savu pilsētu spēcīgu un vairot tās labklājību. Pilsētu aizējošajā gadā skārušas būtisks pārmaiņas izglītībā, pilsētvidē, ikdienas un atpūtas paradumos. Pēdējos gados īpaši izjūtams jūsu lepnums par savu pilsētu, par pārmaiņām tajā. Nākamajā gadā mēs atzīmēsim Jelgavas 755. Gada dienu. Diemžēl joprojām neatbildēts paliek jautājums, kādā statusā šo dzimšanas dienu sagaidīs 4. Lielākā Latvijas pilsēta. Visi darbi pilsētas labā tiek veikti ar cilvēku prātiem, rokām, drosmi, ticību un uzticēšanos. Saku lielu paldies visiem par šī gada veikumu, gan uzņēmējiem, gan skolotājiem, gan skolēniem, gan viņu vecākiem, mediķiem, muziķiem, kultūras darbiniekiem, pilsētas pašvaldības administrācijai. Ik katrs un visi kopā esam ieguldījuši pilsētas attīstībā, snieguši savu devumu pilsētas izskata tēla veidošanā. Nākamajā gadā novēlu mums kļūt vēl saliedētākiem. Viens otram vairāk uzticēties, ticēt, atbalstīt. Un šī kopīgā saliedētība, sapratne, lai ir liels devums pilsētas attīstībā, lai visiem ir labs prāts, veselība un lai nākamais gads ik katram ir veiksmīgs, nes veselību, uzlabojumus un mīlestību. Laimīgu jauno gadu, Jelgava!